Mana otrā izdzemdēta jau labi, pat dažiem mēnešiem. Tā, visas nedošu, nemaz nelustēt. Vienu tik būs vienu. Kā lai atgriež, nav jau ar ko atgriez, man nažu mājā nav kā atceramies. Bet es jau vienmēr pat varēju. Nu, pat diviem, ne? Nav arī šķērīšu, liekaties mierā. Šitā nav tā kā drusku, kas tie tādi. Mazā bērna, mazā. Jā, vienu grābi. Ir viena drusku plā. Mazā dūdiņa. Nu, tad tā kā jā, es un mana dūdiņa. Tā, šis krājums tad ir domāts meitiņai uz dzimšanas dienu, tā kā dāvana no mammas. Otrais krājums saucās Māgoņu atklāsmes. Šis darbiņš ir vairāk kā domāts meitiņai uz dzimšanas dienu. Nu, dāvana no mammas, tā es to formulēju. Ja, kā es jau te teicu, citi dāvina lelles, kaut kādas tādas īslaicīgas, nevajadzīgas. Nu, varbūt mantas. Ja, nu, es esmu tā nākus pie tādas domas, ka labāk bērniņam būtu uzdāvināt paliekošu vērtību. Nu, labi, viengadīgs nelasīs un nesapratīs, viņam pilnīgi viena alga, bet tā dzīvē, teiksim, pusaudzes gados fo mammīte man uz gadu šitādu uzdāvāja, kas, nu, kā saka, ies viņai līdz visu dzīvi un jebkurā vecumā viņai būs aktuāli, teiksim, tur vecumdienās paraudās, ka tā mammīte, nu, bija tāda farša bija, vai ne? Un tagad tāda pusaudze var pasmelties atkal kaut kādu padomu un dzīvei. Kur šitāda bilde, kur ko dzejnieks par mani saka, pielikuši redzi, viņi tā izdarīja. Kad tos uzvārds tā skan liedes, skanas ļoti jauki. Nu, es vispār domāju, tu uzvārdu pieņem par savu īsto. Tas ir spēcīgs uzvārds un vieta kā tāda, jo tā ir Jaungulbenes vecā kulta vieta, un man tas uzvārds ir devis daudz. Visu šovu skaties STV pirmā un Shortcut Films.